Re, viss ēters ir te! Jā, bet turpinājumā mēs runāsim par sirds veselību, lai pievērstu uzmanību sirds maspējai, kā arī izglītotu par slimības simptomiem un riska faktoriem. No 10. māja Latvijā notiek akcija, lai sirds spēja vairāk. Par tematu mēs plašāk vērtāsim biedrības par sirdi.lv vadītāju Inesei Mauriņai un Latvijas kardiologu biedrības vadītājiem profesoram Andrejam Ērglim. Labrīt. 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 Ja mēs runājam par sirds maspēju, tad jāsaprot, ka tiešām mēs runājam par ļoti nopietnu slimību. Andrej, izskaidrojiet varbūt plašāk šobrīd, kas ir sirds maspēja, kā tā var attīstīties un kādi simptomi tai var būt? Nu, jāsaka, sirds maspēja jau pašā nosaukumā ir, pēc būtības ir tā atbilde. Tas ir vienmēr tie stāvokļi, kad sirdsniņa nespēja pietiekami piegādāt mums skābekli mūsu organismam, un tieši skābeklis ir tas, kas pēc būtības dod šūnām to iespēju, ja, to kā smaidīt vai uzplaukt vai arī kārtīgi strādāt. Un tie iemesli dažādi, un tas viss ir tieši tā, ka tās ir tiešām diezgan dažādi, un tādēļ mums īstenībā, runājot par sirds maspēju, jūs precīzi teicāt, īstenībā sirds maspēju, es vienmēr esmu arī teicis, ka tā ir tā kā tāda onkoloģija, tā kā to, ko mēs zinām, kas ir jau attīstījies varbūt tāds ļaunums ilgākā periodā, izņemot tās, kas ir iedzimts, un tās jau mums ar tiem bērniņiem, un to mēs arī darām ar bērniņiem, jau jāsāk jau darboties vienkārši, lai ātrāk atklāt dažādas varbūt iedzimts patoloģijas vai vēstuļu kaits vai kādas vai citas iedzimtas lietas, kas faktiski arī rada sirds maspēju. Bet tad pārējo to mēs iegūstam dzīves laikā. Un atklāt sakot, tā sirds maspēja tomēr bieži vien ir neārstētas citas lietas. Tādēļ īstenībā, ja runājot par sirds maspēju, mums tomēr jāsaprot ir precīzi, kā jūs teicāt, ka mēs domājam par visu sirdi. Un tas ir stāsts no paša sākuma. Visvienkāršākās lietas, ka jauni cilvēki, ko es tiešām gribu brīdināt, jauni cilvēki īpaši sporto, jo tagad lieto visādas tos, piedošanu, bet draņķis arī tāds, tas pilnībā ir. Un viņiem jau diezgan grūti izstāstīt. Viņi slēp pagrabā un vēl kaut kur es no savas tās pieredzes zinu. Un tad tās buņš tāds, un tur ir vesela rinda tādas lietas, kas pēc būtības it kā uzaudzējot gan to sirds muskulu, gan citādā veidā trenējot. Faktiski padara to sirdsniņu nespējīgāk strādāt. Nu, nerunājot jau nemaz par vecā gadagājuma cilvēkiem, bet tur savukārt atkal to dara slimības, ieskaitot šīs iekaisīgās slimības, faktiski ieskaitot Covidu, gripu un visas pārējās lietas. Tā kā tā ir tā lieta, par ko mums jārunā īstenībā plašā spektrā. To, ko es priecājos, ka mums ir šī pacientu organizācija, ko dar, jo tad mēs tomēr runājam par visu sirdi kopumā. Starp citu, jūs pieminējāt Covid, un tiešām ir gana daudz cilvēku, kuri Covid pārslimojuši, pat viegli pārslimojuši, saka, ka pēc tam viņi pēkšņi ir sākuši just sirdi, to, kas nebūtu ikdienā jājūt, just, ka daudzās kaut kā ne tā kā vajadzētu, bet varbūt par tiem sarkanajiem karogiem, doktor, īsumā, kādi ir simptomi, kad tiešām nedrīkst atlikt un, es teikšu, ir jāmeklē palīdzību? Nu, absolūti precīzi. Protams, tas Covid ir, es domāju, tur ir divas tās komponentes. Viena ir psiholoģiska, otra tiešām tas nogrums. Tur man liekas vēl daudz, ko mēs uzzināsim, un tur būs tādas lietas. Bet par tiem sarkaniem karogiem skaidrs, tikko parādās jocīga veida elpas trūkums, tas, kas parādās no jauna īpaši, tikko parādās kāju tūsks, faktiski tikko parādās tie tāds specifisks nogurums, nerunājot jau mēs par tām sāpēm un tādām lietām, tad ir skaidrs, ka mums ir nepieciešama šī ārsta konsultācija. Un mūsu dienās un īstenībā Latvijā mums tur varbūt uzskatīt jākārto tā sistēma vēl vairāk, bet īstenībā ir iespējams, katrs ārsts gan paklausoties, gan redzot tās piepampušās kājas vai ko to uzreiz var pateikt. Un tad, protams, ir noteikti obligāti, elektrokardiogramma noteikti obligāti, ehokardiogramma, ko var darīt un dabūt. Un tad tā ir tas veids, kā mēs tālāk varam darboties. Inesa, biedrība jau vairāk kā apmēram desmit gadus organizē sirds maspējas dienas. Es skatos uz baneru un tur tāds īpaši izcēlsas vārds maz. Vai tas būtu skaidrojums ar to, ka pārāk maz zināšanas mūsu iedzīvotājiem par sirds veselību un arī par vēlmi doties pie ārsta pārbaudīt? Savā ziņā, jā, jums ir taisnība, bet no otras puses tas, ko mēs vēlamies izcelt, un tas ir arī šīs akcijas mērķis, lai gan sirds maspēja ir nopietna smaga slimība, mēs vēlamies, lai šī sirds spēj vairāk, tā kā maz spēj, tāpēc arī akcijas sauklis ir, lai sirds spēj vairāk, bet patiesībā, jā, tas, ko mēs redzam, runājot arī ar pacientiem, ko atzīst arī paši cilvēki, kuriem ir diagnosticēta sirds maspēja, ka viņi novēloti ir uzzinājuši, viņi nav pievērsuši pietiekam uzmanību šiem simptomiem, par kuriem arī stāstīja profesors Ērglis, nav bijuši pie sava kardiologa un nonāk dažkārt jau slimnīcā, tiek hospitalizēti un tikai tad viņi uzzina par šo sirds maspējas
diagnozi. Jā, nu skaidrs, ka prevencija ir labākais, ko darīt, gan sākot ar veselīgu dzīvesveidu, kā jūs teicāt, šos dažādus draņķus, es jau citēšu, nelietot, kas palīdz tā kā muskuļu masu audzēt, bet patiesībā sirdī neko labu nedara. Un, protams, arī rūpēties par veselību kā tādu, bet nu, ja nu ir nonācis līdz tam, ka tā sirds maspēja ir, kādas pat labam tad ir modernās mūsdienu un ar Latvijā pieejamās medicīnas iespējas palīdzēt cilvēkam? Jā, nu tā ir tā labā ziņa. Nu, mums, atklāt sakot, ir gandrīz viss iespējams līdz tādai, kas varbūt liekas ekstrēmu, kas ir ekstrēma, bet ko mums ķirurgi labi dara, ļoti tā ir sirds transplantācija. Tā kā īstenībā mums ir absolūti visāds arī mākslīgās palīgu cirkulācijas un tāds, bet tas ir ļoti smagos gadījumos. Bet īstenībā tas, kas parasti ir, tie ir tomēr vienalga un vienalga atgriežamies pie tā, ka mums nav pietiekami šie koronārās artērijas, ja artērijas, kas apasiņo asinsvadu, kas apasiņo sirdi, pēc būtības lielākā daļā gadījuma ir tie, kas ir bloķēti, varbūt viņi nav, un tad mums ir jādara. Un tad mums ir vesela rinda zāles, jāsaka arī, ka tiešām ir ļoti jaunas paudzes zāles un medikamenti, ko mēs varam lietot, nerunājot nemaz par, mums ir jāpārbaud vēstuļu stāvoklis, mēs vecākiem cilvēkiem varam nomainīt vēstuļus, mums ir elektrofizioloģija, kur mums ir dažreiz nepieciešama šīs vienkārši stimulātori implantācijas un tādas lietas. Un man ir tiešām prieks, ka arī to pašreiz arī gan veselības ministrija, gan Nacionālās veselības dienestes, un mēs nu pat arī bijām strādā pie tādas arī jau reālām lietām, kas varētu uzlabot gan to pieejamību un citas lietas. Tā kā šīs ir tāds stāsts, ko mums vēl, kāpēc es priecājos, jo tiešām mums jau vairāk jārunā par sirds spēju, nevis par masu spēju. Bet tā ir liela taisnība. Bet es domāju, ka tas ir savu sistēmas kārtošanu. Pieļauju, ka ir daļa cilvēka, kas domā, nu skaidrs, zāles ir, padzer zāles, un tad jau pāries, viss būs labi. Pāriet vai nepāriet? Jā, nu tā ir tā visa, tā, ko mēs visvairāk gribam. Mēs gribam iedzert to tabletītu un aizmirst rūpes, ja? Bet tas ir ļoti slidēts un bīstams ceļš. Ja? Nē, tā tas vienkārši nav. Mums katram pašam ir jādarbojas. Un īstenībā arī jebkuram sirds maspējas pacientam ir jānodarbojas gan ar diētu, sāls samazināšanu, tauku samazināšanu, cukuru samazināšanu, gan ar sportu un fiziskām aktivitātēm. Un vispār nav neviena tā iemesla, pat ja mēs guļam arī gultā diezgan smagos stāvokļos, lai mēs nepūstu tās kameras, lai mēs nevingrotu uz vietas un tā. Un nerunājot mēs par to, ka tas ir tad, kad mēs esam gan staigājuši un tā. Tā kā sirds maspēja tas ir ļoti daudz arī, ne tikai sirds maspēja, visi sirds slimības ir ļoti daudz atkarīgs no mums pašiem. Latvija kļūst labāk. Tā ir labā ziņa. Sirds maspējas dienas no 10. līdz 20. maijam. Kādi pasākumi iecerēti? Jā, mums ir iecerēti virkni pasākumu. Šodien jau no 12. līdz 16. Es aicinātu arī ikvienu izmantot iespēju iegriezties Rīgas centrāla tirgu, kur darbosies sirds veselības māja. Un šajā vietā būs iespēja gan pamērīt asinsspiedienu, pulsu, konsultēties ar mediķiem par iespējamiem arī sirds maspējas simptomiem, bet arī kopumā par sirds veselības riska faktoriem un arī aprunāties ar kardiologu tieši par sirds maspēju. Tas notiks šodien tātad. Un savukārt sestdiena mēs viesosimies Jelgavā, kur no 11. līdz 3. arī būs dažādi šie veselības mērījumi sadarbībā ar Jelgavas pilsētas pašvaldību un ar Jelgavas polikliniku. Tur būs arī profesora Andreja Ērgļa lekcija 11. jau. Tā kā aicinātu arī ikvienu izmantot šo lielisko iespēju. Savukārt līdz pat 20. maijam ir tāda, nu, varētu teikt, jauna unikāla aktivitāte, ko mēs mēģinām ieviest video konsultācijas ar pieredzējušiem kardiologiem. Un tas mēs organizējam kopā ar attālināto konsultāciju platformu Medon. Un tā ir iespēja cilvēkiem, kuri vai nu paši netiek šobrīd pie ārsta, vai sen nav bijuši, un ir kādi jautājumi, kurus gribētos ātri uzdot. Skaidrs, ka tā nebūs tāda, nu, pamatīga ārstēšana. Jo ar video jau sirsniņa nepaklausīsies, vai ne? Toties var apspriest diezgan daudz būtiskus pacientiem jautājumus, lai saprastu šo tālāko ceļu, ko darīt man, vai palikt tur, kur es esmu, vai tomēr kaut ko darīt. Jebkurā gadījumā es aicinātu cilvēkus izmantot šīs iespējas, jo tas galvenais, ko mēs vēlamies, faktiski, lai cilvēki veiktu šo pirmo soli, lai pazvanītu savam ģimenes ārstam, tas faktiski ir pirmais, ar ko vajadzētu sākt, ja tas sen nav darīts, bet izmantot arī visu šīs iespējas, kas ir pieejamas mūsu laikā. Un mēs arī esam sagatavojuši tādu informatīvu materiālu arī par to, ko profesors stāstīja, lai cilvēks pacients no savas puses saprastu, kas būtu tie nākamie soļi, ja viņam ir aizdomas par to, ka viņam varētu būt sirds maspēja, ar ko vajadzētu rēķināties, kādus jautājumus uzdot savam ārstam. Un, nu,
kā šo procesu veiksmīgi izdot. Ko pievienojamies aicinājumam izmantot šo iespēju un rūpējamies par savu veselību, protams, un paldies arī par sarunu. Aicināt vēl iegriezties mūsu mājas lapā par sirdi.lv vai sirds-maspēja.lv, kur var uzzināt plašāku informāciju.